Labrīt jums šajā pirmdienas rītā. Es ceru, ka jums bija jauka un svētīga nedēļas nogala. Sākam jaunu darbu nedēļu. Un to sākot, ieklausīsimies Dieva vārdā, kā tas rakstīts Salamana pamācības grāmatā 8. Nodaļā, sākot ar 32. Pantu. Un nu, dēli, klausieties manī. Svētīts, kas staigā manus ceļus. Uzklausiet pamācības un topiet gudri. Neatmetiet tās. Svētīts, kas klausās manī, kas diendienā gaida pie manam durvīm. Jo kas rod mani, rod dzīvību, un iemanto labvēlību no tā kunga. Man šodien ienāca prātā šo ieskaņot mūsu virtuvē, jo viena no lietām, ko es daru, ir, kad es katru rītu ienāku šeit virtuvē, es paņemu un es ieņemu savus vitamīnus. Man ir dažādi vitamīni, ko es ņemu dažādām vajadzībām, un tos regulāri ņemot, tas palīdz uzturēt fizisko miesu labā veselībā, lai labāk varētu kalpot tam kungam. Tā lieta par vitamīniem ir, ja tu izlasi, ir ieteikums, ka vajag ieņemt vienu, parasti vienu vai divas kapsules katru dienu. Katru dienu. Nav nozīme tikai ieņemt vienu šodien un tad mēnesi vēlāk ieņemt vēl vienu, bet jāņem ir regulāri, lai kārtīgi iedarbojās un lai tas darboties tavā sistēmā. Un tas man lika domāt par šiem Dieva vārdiem un vispār par garīgiem vitamīniem. Tāpat kā mums ir jāņem, nav jāņem, bet daudz no mums ņem vitamīnus, lai uzturētu savu veselību, mums ir jāņem garīgie vitamīni. Un es gribētu šonedēļ runāt ar jums par vairākiem garīgiem vitamīniem un pārdomāt. Bet šodien tā vispār, kas uzkrīt Dieva vārdā, ir, ka Zalamans raksta, ka mums diendienā, svētīts ir tas, kas diendienā stāv pie maniem vārtiem, kas diendienā iedziļinājās Dieva vārdā, kas diendienā nāk viņa priekšā. Un tas ir, kāpēc es ieskaņoju šīs rītlūkšanas katru dienu, lai jums būtu iespēja dzirdēt kaut ko no Dieva vārda un dažas minūtes kopā ar mani palūt, lai palīdzētu noskaņot. Tas ir kā garīgais vitamīns, ko mēs ieņemam katru dienu. Svētajā lūkšanā Jēzus mācīja mums lūgt, mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Te ir lūkšana, lai Dievs gādā par mums šodien. Nav doma vēl par rītdienu vai parīt vai nākošu nedēļu, bet dienā dod mums šodien to, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs varētu izdzīvot šo dzīvi, kā tu esi to paredzējis. Diendienā ir tas vārds, ko es gribu, lai jūs paturiet šodien prātā, ka mūsu diendienā būs Dieva pielūgt, un daudzreiz dienā mums vajadzētu viņam pateikties un zināt, ka viņš diendienā gādā par mums. Lūksim tagad Dievu un pateiksimies viņam par šo jauno dienu, par jauno nedēļu, nodosim to viņa rokās. Mīļais debes Tēvs, paldies, ka tu mums esi dāvājis atkal jaunu dienu, jauni iespēju tev dzīvot, ar tevi staigāt, tevi mīlēt, tev kalpot. Paldies par tavu vārdu. Paldies, kungs, ka tu diendienā esi tas pats, kad ik rīts tava žēlistība ir jauna, un ka diendienā mēs varam nākt pie tevis, kungs, un atkal tuvoties tev, un zināt, ka mums nav jāmēģina dzīvot šo dzīvi zem savas spēka, nav jāmēģina tik galā vieniem pašiem bez padomu, bez gudrību. Mums ir vienmēr tava klātbūtne, mums ir vienmēr tava sārga roka, kas stāv pār mums. Un par to mēs tev pateicamies. Mēs pateicamies, kungs Jēzu, ka tu mūs tik ļoti esi mīlējis, ka tu atdevi savu dzīvi par mums, lai mēs varētu dzīvot. Paldies par to. Mēs lūdzam, kungs, palīdz mums iedziļināties katru dienu tavā vārdā. Palīdz mums katru dienu staigāt ar Tevi. Iesākot šo jauno nedēļu, mēs lūdzam pie rokas ņem un vadi, kungs mani pats. Līdz beigsies mūža gadi un gaišs būs skats. Nesoļa es bez Tevis, iet negribu, ņem mani līdz pie sevis, kur iesi Tu. Mēs lūdzam, kungs, Tavu žēlistību un svētību pār visiem, kas dodās uz darbu šodien, mēs lūdzam, lai tu pasārgi no visu ļaunu. Mēs lūdzam, mīļais debes Tēvs, par mūsu slimājiem, lai tu uzliet savu Tēva roku, lai tu dziedini, mierini, stiprini un palīdz.
Mēs lūdzam, kungs, par mūsu valdniekiem, kā tavs vārds māca mums darīt. Mēs lūdzam, dod viņiem gudrību un rādi viņiem diendienā, kāds lēmums pieņemt, kas palīdz pasargāt mūs. Kungs, mēs visu nododam tev un aizlūdzam par tiem, kas ir sērās. Mēs lūdzam, kungs, lai tu stiprini un mierini savu klātbūtni. Paldies, ka tu apmierini katru mūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu mūsu kungā. Un ka mēs zinām, ka tu dosi mums šodien tieši to, kas mums ir vajadzīgs. Palīdz mums to saņemt no tevis ar pateicīgu sirdi. Mēs tev pateicamies par visu. Un tagad, kungs, mēs apvienojam mūsu lūkšanas, kopā lūgdam to lūkšanu, ko tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstības, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Un tā, miļa draugi, es ceru, ka jums ir svētīga un jauka un laba diena, kad jūs ieņemiet savus vitamīnus, ja jūs tos ņemiet, tad ieņemiet arī savus garīgos vitamīnus. Lai Dievs ir jums līdz rītdienai, ka turpināsim mūsu pārdomas tālāk ar Dievu.